14. saimnes vēlēšanas ir notikušas. Paldies visiem maniem atbalstītājiem, kuri gan dalījās ar manu saturu internetā, gan arī balsoja pa mani, bet tiemžēl nāksies atzīt, ka šajās vēlēšanās nekas nesanāca, bet gan notika faktiski izgāšanās 4. sarakstam. Un tā izgāšanās bija izteikti stipra, neizdevās sapulcināt pat 10 000 balsotāju. Un attiecīgi Tautas kalpu Latvijai, kā saraksts, ir atrodams 4. vietā no apakšas. Tātad 4. vissliktākā vieta no visiem sarakstiem, kuri startēja. Tas, protams, nav glaimojošs rezultāts. To nevar noliekt. Man personīgi gan patika piedalīties vēlēšanās. Tas bija ļoti interesants process, ļoti jauna, unikāla pieredze. Bet man nāks atzīt, ka vismaz es personīgi pieļāvu virkni ar kļūdām. Tā visfundamentālākā un centrālākā kļūda manā redzējumā bija pārāk zems investētais laiks. Kaut arī pēdējās dienās pirms pašām vēlēšanām man vēl izdevās sarauties un ņemties faktiski no rīta līdz vakaram, ar to nepietika. Tā tīri no morāli ētiskā viedokļa es domāju, ka sakāve šajās vēlēšanās vismaz man personīgi ir godīgs rezultāts, tāpēc, jo es nestrādāju gana smagi, es neinvestēju gana daudz laika un es pieļāvu dažādas kļūdas. Tāpēc, piemēram, es būtu varējis izplatīt daudz vairāk skrējlapas, it sevišķi augustā. Es būtu varējis investēt krietni vairāk laika, lai taisītu daudz nopietnākus un apjomīgākus YouTube video. Šai attiecībā man vajag vienkārši turpināt pilnveidoties, vairāk censties uzlabot savu pašdisciplīnu, vairāk saorganizēties, strādāt nākotnē vienkārši vēl smagāk. Tai visai politikai es nemetīšu mieru, bet gan turpināšu, vienkārši mācīšos no kļūdām un ņemšos tālāk. Paldies, ka klausījāties!